Re, viss ēters ir te! Lietuvas galvaspilsētā Viļņā vairākas dienas notiek konference Brīvās Krievijas kongress. To organizē Krievijas rīcības komiteja, kurā apvienojušies Krievijas pilsoniskās sabiedrības pārstāvi, kas uzskata, ka pret diktatorisko režīmu Krievijā jācīnās kopā. Līdztekus tematam par karu Ukrainā aktuāls ir arī temats par demokrātiskām pārmaiņām Krievijā. No Viļņas ziņo Aleksejs Dunda. Brīvas Krievijas kongress notiek netālu no Viļņas. Trīs dienas politologi, ekonomisti, eksperti, žurnālisti apspriež, kā apturēt Putina režīmu. Kongresa lozungs "Esi drosmīgs kā Ukrainā", apmēram 500 dalībnieku, lielākā daļa dzīvo tagad Eiropā un pametusi savu dzimteni, jo viņam tur draud represijas. Starp dalībniekiem ļoti daudz pazīstamu cilvēku, piemēram, bijušais naftas kompānijas Jukas īpašnieks Mihails Hodorkovskis, kurš sēdējis cietumā 8 gadus, arī uzņēmējs Jevgeņijs Čičvārkins, kuram arī draudēja cietumsots, bijušais šaha čempions un opozicionārs Gari Kasparovs. Pēc Kasparova domam karš beigsies, kad Ukrainas karoks atgriezīsies Sevastopolē. Vaina ne zakončīsies ne zavtra, ne poslezavtra. Tas mēs jau paņemājam. Tā vaina pradlīca. Karš nebeigsies ne rīt, ne parīt. To mēs saprotam, karš turpināsies. Pagaidām varam tikai secināt, ka tas notiek ne tā, kā to vēlējās Putins, ne tā, kā to prognozēja rietumi. Varētu teikt, ka visas prognozes, kas pirms tam tika izteiktas, nav piepildījušās. Ukraina ne tikai noturējās, bet ir spējusi izveidot vienu no spēcīgākajām armijām Eiropā un pakāpeniski pārņem iniciatīvu. Ir situācija, kad Putins vēl nezaudē, bet Ukraina vēl neuzvar. Mēs virzāmies uz to pusi. Šaha valodā runājot, iniciatīva ir pārgājusi Ukrainas pusē. Es saprotu, ka analoģija ar šahu varbūt nav pati labākā, runājot par šo stratēģiju, bet tas ataino notikumu dinamiku. Bijušais Lietuvas premjers un esošais Eiropas parlamenta no Lietuvas deputāts Andrius Kubiļus uzskatā, ka laiks, kad rietumi piekapas Putinam, beidzas. Mums jāsāk domāt, kādas kļūdas izdarījuši Rietumi un Eiropas Savienība attiecībā pret Krieviju un Putinu, kas arī novedis pie šādas situācijas attīstības. Un, protams, ka mēģinājumi pierunāt Putinu pēc agresijas Gruzijā, pēc Krimas okupācijas, tā bija liela kļūda. Tieši tas vedināja Putinu uz jaunu agresijas vilni pret Ukrainu, jo viņš domāja, ka viss atkal novedīs pie kaut kādas Minskas vienošanās un viss, ka pārdzīvos protestus rietumos. Bet tagad mēs redzam, ka Putins ir pārrēķinājies un tiešām ilūzijas par dialogu ar Putinu rietumos vairs nav. Kādas sekas būs Putina režīmam pašai Krievijai? Uz šo jautājumu šeit daudzi atbildēja dažādi. Konstantins Sonins, Čikāgas universitātes profesors, ekonomists, uzskata, ka Krievijas sabiedrībai pašai jāmainās. Kas notiks pēc tam, kad Krievija zaudēs, un es esmu pārliecināts, ka zaudēs. Tajā aspektā, kas attiecas uz iebrukumu Ukrainā, jaunā valdība pēc Putina, tā var būt arī konservatīva, būs spiesta izvest karaspēku no Ukrainas un vest sarunas par sankciju atcelšanu un iet uz demilitarizāciju. Bet Krievijas sabiedrībai ir jāmainās, jādomā par atbildību, un šis process vēl nav sācies. Tas iespējams prasīs paaudzes, bet tomēr pamats optimismam ir. Jo jaunākā paaudze Krievijā, tie, kas jaunāki par 30 gadiem, ir vairāk pret karu, vairāk saprot, cik tas ir slikti, cik tas ir noziedzīgi. Un viņi šo atbildību varēs iznest tāpat kā savulaik Vācijas sabiedrība, kas nebija atbildīga par Hitlera noziegumiem, uzņēmās atbildību par to. Krievijas pretkara kustības un šī kongresa karoks ir tāds balti zils balts. Tas ir Krievijas federācijas karoks, bet tikai bez sarkanas krāsas. Nākotnes Krievijas karoga sarkanai krāsai nebūs vietas, jo Krievija atteiksies no imperializma atzimšanas politikas. Tā
tā uzskata šeit Viļņa kongresa dalībnieki. Atlicis sagaidīt, kad tāpat uzskatīs arī cilvēki Maskavā. Aleksejs Dunde, Nikita Aleksejevs, speciāli Latvijas televīzijai Viļņa.